Pēdējo nedēļu laikā sabiedrībā un sociālajos tīklos ir aktualizējusies diskusija par eitanāziju. Un tad nu, šai tēmai mēs arī pievērsīsimies vairāk šajā vakarā. Kā raksta Andris Rubenis grāmatā Ētika 20. Gadsimtā, vārds eitanāzija izraisa negatīvas asociācijas, jo Trešā Reiha laikā to saprata kā nevērtīgas dzīvības iznīcināšana. Ar ārstu palīdzību tika nonāvēta apmēram 270 tūkstoši fiziski vai garīgi slimi cilvēku. 20. Gadsimta beigās ar eitanāziju pamatā saprata, un joprojām saprot mūsu gadsimtā, nāvi bez sāpēm, ko dažkārt aizvieto ar teicienu, tīpaši vācu valodā palīdzēt nomirt vai nomirt palīdzēšana. Eitanāzijas galvenā tikumiskā problēma ir formulējama tā, vai nāve ir labāka par dzīvošanu tālāk, un ja tā, tad kādā situācijā? Tadjād galvenais ir izvērtēšanas aspekts, proti dzīvības izvērtēšana ir kodols diskusijai par eitanāziju, ko nedrīkst apiet. Svarīgs faktors ir kristīgā tradīcija, kur uzskata, ka cilvēka dzīvībai ir absolūta vērtība. Tās avots atrodas ārpus mums, ārpus mūsu attiecīgās personas interesēm. Jā, dzīvības avots ir ārpus mums, tas paliek nemainīgs, taču indivīda pastāvēšana ir saistīta ar fizisku eksistenci, kura var kļūt arī nepanesama. Es domāju, ka jebkurš cilvēks var savā dzīvē nonākt situācijā vai dzīves posmā, kad tu vairs neredzi savai dzīvei nozīmi un jēgu. Vai tā ir slimība, vai kāda personiska izaicinājuma vai satricinājumi, vai bailes no iespējamām sāpēm, vai kas cits, jebkura cilvēka dzīvē var pienākt brīži, kuros tu kā izeju ieraugi atteikšanos dzīvot tālāk. Tad, kad nav spēka rāpties valkā no bedres, vai bedre pārāk dziļa, pienāk brīdis, kad tu sāc domāt, vai nav labāk vienkārši atlaist rokas un kristi. Dzīvība un dzīve ir dāvana, taču cilvēks to var neredzēt, to var neapzināties, to var nespēt vairs just. Var nespēt vairs tādā veidā domāt par dzīvi un dzīvību kā dāvanu. Ja sāpes ir tik lielas, ka tās nevar panest, vai smagums tāds, ka tu nespēji to izturēt. Tāpēc man šķiet, ka vispirmām kārtām, kad mēs domājam par eitanāzijas tēmu, mums būtu jāturās ieņemt tiesātāja vai vērtētāja pozīciju. Kā norāda teologs un psihologs Džons Bredšovs, pašnāvība ir viens no visrūpīgāk svēptajiem noslēpumiem ģimenes sistēmā. Tas ir izskaidrojums arī ar to, ka šī tēma ir gadsimtiem ilgi atradusies tādā klusēšanas un kauna apvalkā. Mēs zinām, ka pat pavisam vēl nesen varēja būt aktuāls jautājums, vai mācītājs var izvadīt pašnāvībā mirušu cilvēku. Vai jāiet ir pa priekšu aiz krusta pirms zārka, vai jāiet kaut kur aizmugurē. Tie bija tādi jautājumi, kas vēl līdz pat nesenai pagātnei bija iespējami. Aizliegums apglabāt cilvēkus, kas ir izdarījuši pašnāvību šai puskapsētas žogam. Dažas konfesijas pat atteica pašnāvniekiem kristīgu apbedīšanu. Tik uzskatīts, ka pašnāvība ir nepiedodams grēks, jo izraisa neatgriezenisks seks, cilvēks vairs nevar saņemt piedošanu par šo nodarījumu, pats sevi nogalinājis, nevarot saņemt piedošanu, līdz ar to nevar nokļūt debesīs un tam līdzīgi. Augustīna un Akvīns tomu ietekmē kristīgā baznīca ilgstoši definēja pašnāvību kā nāves grēku. Tas viss noved pie tā, ka pašnāvnieki, un bieži arī viņu tuvinieku un ģimeņu locekļi kļuva par tādiem kā istumtajiem, par spitālīgajiem, par apzīmogotajiem.
Un kā norāda kāds oficiāls Vācijas baznīcas dokuments, tieši šāda attieksme pret pašnāvību izdarījušajiem pieder pie baznīcas vēstures apkaunojošākajām lapusēm. Cilvēki mēģināja par to nerunāt vai par to noliegt, taču mēs zinām, ka kāda fakta vai kādas patiesības noliekšana nekādā veidā nepalīdz. Noliegums nav tas ceļš, kā mēs varam viens otram palīdzēt. Īstenībā, ja mēs padaram pašnāvību par noslēpumu, padaram to par kaut ko tādu, kas ir apkaunojums un kaut kas, kaut tumšā lapus, tad patiesībā mēs ar pašnāvību daram to pašu, ko tā dara ar dzīvi, tā to noliedz. Bet viss, kam mēs neļaujam sevī un mūsu vidū apstrādāties, beigties, izrunāties, izkliekties, izdusmoties, viss, ko mēs padaram par noslēpumu un ieliekam savā dzīves kapja dziļākajā kaktā, tas kļūst par mūmiju. Un tad šīs mūmijas turpina dzīvot mūsos paaudzēm ilgi. Esmu ievērojis, ka gan baznīcas vienē, gan arī ārpus tās pastāv tāda tendence par eitanāziju runāt, vadoties no morāliskas kategorijas. Proti no tā, kas ir labs vai slikts, pareizs vai nepareizs, pieņemams vai nepieņemams. Taču man liekas, ka šis jautājums nav par cilvēku morāli, bet gan daudz dziļāks. Tas skar daudz dziļākus cilvēku esības svāņus. Un mums var būt, kas dzīvojam parasts ikdienišs dzīves un ikdienā neizskatam labprātīgu aiziešanu no dzīves kā risinājumu mūsu problēmām, mums ir ļoti grūti iedomāties un līdzi izjust to izmisuma virpuli, kurā krīt viens cilvēks, kas ir pazaudējis jebkādu kontroli par savu dzīvi, par savām sāpēm, par savām jūtām, par nozīmi. Un varbūt tikai tad, kad tu esi pasēdējis pie kāda mirstoša cilvēka gultas un varbūt pats no šī virpuļa kaut ko pagaršojis, var rasties nojauts par to, kas tas ir. Cilvēkiem vispār ir tāda tendence uz lietām skatīties no malas un izteikt viedokļus un spriedumus un vērtējumus par to, kurā paši nav iesaistīti. Un patiesībā tas nozīmē, ka ir ļoti daudz lietas, kuras uz mums neatiecas, bet par kurām mēs spriežam. Un kaut kā tā sanāk, ka bieži vien tieši tie cilvēki, uz kuriem tās lietas pavisam neatiecas, ir tie lielākie viedokļu veidotāji. Tas ir diezgan dīvaini, taču nepārsteidzoši. Jo kamēr kādas lietas mūs neskar, kamēr viņas nesastopās ar mūsu iekšējo pasauli, mums ir ļoti liela enerģija par viņām runāt, spriedulēt, citus pamācīt, kā viņiem būtu jādzīvot. Taču tad, kad mēs nonākam šo citu vietā, mēs konstatējam, ka visa šīs runas un spriedulējumi pirmkārt ļoti maz palīdz, un otrkārt, tad, kad tu esi tajā bedrē, tad vairs tev nav spēka nedz runāt, nedz spriedulēt, nedz rīkot konferences, nedz rīkot akcijas. Un es domāju, ka tieši tāpēc mēs nekad evaņģēlijos neatrodam, ka būtu kaut kas tāds, par ko Jēzus būtu tikai runājis. Viss, ko viņš runāja, izrietēja no tā, ko viņš darīja. Un patiešām visas Jēzus runas par Dieva valstību, par spitālīgajiem, par brīnumiem, tās būtu pilnīgi tukšas runas, ja viņš vispirms nebūtu pieskāries, dziedinājis, sācis mīlēt, sācis apkāpt. Rīt, ceturtdienas vakarā, es šobrīd rakstu prediķi par to, ka īstā apustuļa Pāvila vai Saula, pirms tam mēs zinām, ka viņi sauc Sauls, īstā atgriešanās, īstā pārmaiņa notika nevis uz Damaskas ceļu, kur viņš dzirdēja balsi no debesīm un kur viņš redzēja spožu gaismu, kas viņu apgaismoja tā, ka viņš kļuva akls. Bet tā īstā viņa atgriešanās un pārvērtība notika tad, kad viņš jau nonāca Damaskā. Un viņu uzmeklēja Hananja, viens kristietis, viens no tiem, kurus viņš bija gājis iznīcināt un arestēt. Un viņš atnāca
un teica, brāvu Saulu, un uzlika viņam rokas un svētīja. Un no šī pieskāriena, nevis no garām runām, notika šī konversija. Nevis no kāds balss no debesīm, kas iesāk šo procesu, viņš tika pamests gaisā šis process, bet viņš, bet tās acis atvērās viņam tad, kad viņš sajūta to pieskārienu. Tad kaut kas patiešām notika. Protams, tas ir svarīgi. No kristīgā redzes punkta, jebkura vardarbīga vēršanās pret cilvēku dzīvību, arī pret savējo, ir problemātiska lieta un noraidāma. Jo dzīvība un dzīve nav mūsu pašu personiskais īpašums. To mums saka radīšanas stāsts, pirmais radīšanas stāsts no pirmās Mozes grāmatas, ka mēs šo dzīvību saņemam, tas ir kaut kas, kas ir vērtība pat par sevi, un tas ir ļoti svarīgs izaicinājums punkts. Taču šis izaicinājums punkts mums nav dots tikai tāpēc, vai mēs par viņu spriestu un vērtētu. Un tāpēc tas galvenais ir ne tikai vērtēt to, kas ir labs vai slikts, ko mēs ar šo dāvanu daram, bet jautāt, ko mēs varam darīt, vai otram cilvēkam palīdzētu ieraudzīt dzīvi. Vai palīdzētu ieraudzīt tai dzīvē, kur viņš dzīvo, šo nozīmu un jēgu. Jo ir svarīgi redzēt, ka dzīvība un dzīve jau nav tikai tā dāvana, kas mums tiek iedot, un tad tas dāvinātājs kaut kur pazūd. Tādā nozīmē, mēs patiešām esam Kristus rokas un Kristus vārdi, jo mēs to dzīvību un dzīvi, ko Dievs mums ir devis, mēs esam aicināti viens otram dot tālāk uz priekšu. Tas, kas notiek šajos mūsu dzīves sākuma un beigu brīžos, tad, kad mēs šo dzīvību, to pirmo elpu ievelkam, un tad, kad mēs to elpu izdvešam pēdējo, tie nebūt nav tie augstākie Dieva klātbūtnes kulminācijas brīži mūsu dzīvē. Un tieši tāpēc līdztekus tai pamat fundamentālajai nostādnei, ka Dievs ir radītājs, ka viņš mums dod šo dzīvi, šo dzīvību, ir arī otrs radīšanas stāsts, pirmās Mozes grāmatas otrajā nodaļā, kur šis radīšanas stāsts nevis beidzas ar cilvēku radīšanu, bet patiesībā viņš sākas ar cilvēku radīšanu. Un kā zinām, tad otrā nodaļa pirmajā Mozes grāmatā beidzas ar to, ka cilvēks saņem sev palīgu, kas viņam palīdz nejusties vienam, jo nav labi cilvēkam būt vienam. Un tad, kad mēs paturam šos divus stāstus prātā, tad mēs ieraugam, ka tur ir kādas, tie nav kaut kā divi stāsti, kas vienkārši autonomi paši par sevi kaut kur atrodas, bet kas tarp viņiem ir milzīga korelācija. Proti, arī eitanāzija nevēstīja tikai par kādiem citiem, kas to izdara, bet tā vēstīja par mums. Protams, kā jebkura pašnāvība vai vardarbība pret sev vai citiem, tas ir kaut kas slikts, tādā nozīmē, ka arī vēzis ir slikts, arī jebkura vardarbība ir slikta. Mēs nevaram nevienu pasargāt no tā, ka viņš nenomirs no vēža, bet mēs varam ar otru cilvēku būt kopā. Mēs nevaram neviena vietā gribēt dzīvot, un mums varbūt ir ļoti grūti mainīt cilvēkā radušās domas par vaprātīgu aiziešanu. Un mēs arī nevaram cita vietā pieņemt lēmumus par viņa dzīvi, taču mēs varam palikt palīgi, proti palīgi, kas palīdz cilvēkam dzīvot, cik vien ilgi tas ir iespējams. Palīgi, kas ir līdzās. Un tādā nozīmē man šķiet, ka, lūk, kur mēs redzam šo dzīvību un dzīvi kā Dieva dāvanu, un tajā pat laikā šo atziņu cilvēkam nav labi būt vienam. Viņš patiesībā nemaz nevar šo dzīvi un dzīvību viens nest, ir kaut kas, ko viņš vienkārši nevar.
Varbūt normālos apstākļos viņš var, bet pienāk brīdis, kad viņam ir vajadzīgi šie palīgi. Un ja mēs nevaram būt šie palīgi, ja mēs nevaram būt par palīgiem, tad mums ir krietni jāpārdomā par to, ko mēs runājam par šo dzīvi un dzīvību. Dzīve patiešām ir dāvana, taču tā ir dāvana, kurā ir savi netīrumi, savas plaisas. Tā ir grūta, sarežģīta dāvana. Tā ir dzīve, kāda viņa ir, kas ved tev cauri dažādām pieredzēm, arī dzīvot negribēšanas pieredzēm. Un tāpēc ir svarīgi redzēt, ka tā ir dāvana, kas ir ceļš. Dažkārt ļoti slikts, bet tomēr ceļš, kas iet uz priekšu, un dažkārt vienīgā iespēja ir grimstot šī ceļa dubļos, ķeparojoties pāri saknēm, bedrēm, drātīm, kas vieno šī ceļa laukā, šim ceļam sekot. Jo šim ceļam sekot ir iespējams tikai tad, ja vai no tevī, vai no cilvēkos tev līdzās ir tā ticība, ka šis ceļš uz kaut kurienu ved. Un tāpēc šī daudzveidīgā dāvana, kas ir dzīve, ir daudzveidīga tāpēc, ka es arī no viņas redzu tikai kādu daļu. Un varbūt mēs vienmēr redzam ļoti ierobežoti. Un tāpēc tas stāsts ir, kā palīdzēt cilvēkam labāk redzēt, ja vien tas ir iespējams savā dzīvē arī cits risinājums kā labprātīga aiziešana. Bet tā ir tāda kopīga lieta. Lieta kopīga tāpēc, ka jebkuras arī domas vai lēmumi par šādu soli izraisa sāpes. Un varbūt tāpēc es uzdrīkšanos sacīt, bet ne tādā vērtējošā vai tiesājošā nozīmē, bet kā tāds konstatējums, ka tas ir sāpīgs risinājums. Mēs varam strīdēties par morālu, mēs varam strīdēties par ētiku, bet tas, ka jebkura nāve un tāda labprātīga aiziešana vēl jau vairāk, viņa vairo sāpes. Un tas ir fakts. Ko likt pretī? Gan pret domām par pašnāvību, domājot arī par cilvēkiem, kuri jau to ir izdarījuši. Man šķiet, ka vienīgais, ko var likt pretī, tā ir mīlestība. Un ar to es domāju tādu mīlestību, kas nepamet, kas neizraida, kas neatgrūž, kas netiesā, kas mēģina, kādreiz varbūt ļoti stingri un noteikti mēģina palīdzēt cilvēkam redzēt savu dzīvi citādāk, mēģina būt par šo Hananju, Sauvam, kurš vairs nevar, kurš vairs neredz tā, kā viņš ir redzējis līdz šim. Arī tad, ja cilvēks domā, vai ir nolēmis, aiziet no dzīves, vai varbūt jau ir to izdarījis, mēs turpinām apliecināt viņa vērtību, viņa lielumu, viņa nozīmi. Mēs nespriežam par cilvēku tikai no un caur šo vienu faktu, caur šo vienu prizmu. Patiesībā mīlēt nozīmē apliecināt šajā cilvēkā to, ko viņš pats varbūt nespēja redzēt, nevar redzēt, un kādreiz tam ir pilnīgi objektīvi iemesli. Mīlēt viņā to, ko viņš kādu iemeslu dēļ nespēja vai nevar vairs mīlēt. Tāpēc uz jautājumu, vai smagas, sāpīgas, nedziedināmas slimības priekšā viena no iespējām ir dzīves izbēgšana ar asistētas pašnāvības palīdzību, tad tā kristīga atbilde eitanāzijai ir nevis morāls norma piesaukšana vai tiesāšana vai teikšana, tev ir jādzīvo vai mācīšana dzīvot, bet tā kristīgā atbilde ir hospisu veidošana slimajiem un mirstošajiem. Vai palīdzēt tiem, kas atrodās savas dzīves noslēgumā, pieņemt un panest savu dzīvi tādu, kāda tā ir.
Nevis spriedumu izteikšanu par tiem, kas savu dzīves noslēgumu izvēlās pieredzēt citādāk. Un redzēt, tas ietver sevi arī šādu zināmu respektu arī pret tādu redzējumu, kas izvēlas labprātīgu aiziešanu. Tas ietver sevī šo respektu pret lēmumu, pret tādu redzējumu. Ir tīpaši šis redzējums rodās apstākļos, kuri mums ir patiesībā sveši, kurus mēs nepazīstam, kuros mēs neesam nonākuši. Tāpēc vēlreiz kristīga attieksme pret eitanāziju ir nevis runas, bet aprūpes piedāvājums, paliatīvās aprūpes piedāvājums, hospis piedāvājums, arī, ja tas vien ir iespējams no baznīcas puses. Ja baznīca tikai spēj to, kā par šīm lietām uz ielu stūriem skaļi runāt, tad viņai būtu labāk paklusēt. Jo Jēzus sacīja, vai mēs nelīdzināmies tiem, kas uz ielu stūriem skaita garas lūkšanas vai cilvēkiem izrādītos. Tādus Jēzus nosauc par liekuļiem, un tas tā arī ir. Tā vietā viņš teica, ejiet savā kambarī, durvis aizslēguši, lūdziet savu tēvu apsveiptībā, kalpošanā saviem tuvākajiem, paliekot viņu pusē un paliekot ar viņiem arī tad, ja viņš tavu kalpošanu nespēja pieņemt. Tāpēc tas, ko es gribu pateikt, ko es varēju patiesībā pateikt, nemaz vispār jau nestāstot, jebkura runa par eitanāziju ir kristīga tikai tad, ja tā jau ietver sevī šo alternatīvu, jebkura runa par eitanāzijas kritizēšanu ir kristīga tikai tad, ja viņa ietver sevī jau šo alternatīvu. Un ja šīs alternatīvas nav, ja tā netiek piedāvāta vai ja tā netiek attīstīta, tad eitanāzijas kritizēšana varbūt ir reliģiska, varbūt ir morāla, varbūt ir tikumiska vai kā citāda, bet viņai pietrūkst evaņģēlijas, viņai pietrūkst kristīgums. Jo, kā saka apustuls Jēkabs, kristietībā ticība bez darbiem ir mirusi. Pirms 7 gadiem Latvijas profesionālo kapelānu asociācija izdeva rakstu krājumu, kurā cits starp atrodams arī kapelāns Veldis Titovs raksts par eitanāziju. Man šķiet, ka šis raksts, es nezinu, vai jūs esiet kāds no lasījis, vai kāds lasīja šo krājumu pirms 10 gadiem gandrīz vai. Un tas raksts ir interesants. Es domāju, ka mūsu bibliotekā ir šis rakstu krājums. Un Veldis Titovs raksts, viņš sākās ar atsaucu uz 1. Mozes 4:9, ka kungs teica Kainam, kur ir Ābels tavs brālis? Un viņš teica, es nezinu, vai es sava brāļa sargs. Un šie vārdi runā par atbildību un tām neredzamajām saitēm, kas vieno cilvēks. Un no vienas puses tas jautājums ir, kur ir tavs brālis, un otras puses, es nezinu, vai citiem vārdiem neinteresē. Nav svarīgi, nav laika. Ābels ir atstāts viens, un kā raksta kapavāne, tā ir vientulība, kurā neretiek cilvēks atstāts nelaimes brīdī, vai kāda tā nebūtu. Dažkārt ap cilvēki ir mīloši tuvinieki, bet dažkārt tā nav. Bet citreiz arī mīloši tuvinieki nespēja remdēt izmisumu. Un tāpēc viens no tādiem pamata ieskatiem ir, ka vientulība rada vienas no lielākajām cilvēku ciešanām. Tas, ko cilvēki parasti nevēlas, ir nomirt vieni. Un tad, kad aktualizējās tēma par eitanāziju, kapavāna raksta, dažkārt cilvēki kaislīgi runā par baušļa nenogalvini pārkāpšanu. Un tas nav nepareizi, jo šis bausvis patiešām saka to, ko domā, proti aizliedz nogalināt. Taču tajā pat laikā cilvēki bieži neaizdomājas, ka vēlēšanās nomirt ir izmisuma solis cilvēkam, kurš ir zaudējis katru cerību uz atveseļošanos. Un bieži vien cieš nevien fiziskas un garīgas sāpes, bet arī izjūt vientulību un atstumtību. Un ja vienīgais, ko mēs varam sacīt par tēmu eitanāziju, kapavāna raksta, ir skaidrā, cietsirdīgi, kristīgā pārliecībā pateikt nedrīkst, tad otrs grāvs ir meklēt ātrus, laiku, naudu, pacietību ietaupošus līdzekļus, kas atkal
nevienmēr iet roku rokā ar ētiski morāliem principiem. Vēsturiski baznīca vienmēr ir bijusi tā, kuras viens no galvenajiem uzdevumiem ir rūpēties par vājo, slimo un mirstošo dzīvi. Baznīcas uzdevums vienmēr ir bijis būt klāt arī tad, kad visas radikālās ārstēšanas iespējas ir izmēģināts. Un te kapavāna uzskaita dažas interesantas vēlmes, kuras ir mēģināts apkopot no smagi slimiem vai mirstošiem cilvēkiem. Šīs vēlmes ir tādas, lai pret mani izturās kā pret jebkuru dzīvu cilvēku līdz pat nāves stundai. Vēlme cerēt, lai cik nedroši būtu arī cerība. Piedalīties to lēmumu pieņemšanā, kas ir viņu saistīti. Vai cerēt uz medicīnisko palīdzību un uzmanību arī tad, ja slimība ir neārstējama. Nenomirt vientulībā, atbrīvoties no sāpēm, nebūt piemānītam, saņemt patiesu atbildes uz saviem jautājumiem, nomirt mierīgi un ar cieņu, sagaidīt palīdzību no savas ģimenes, kad nāve tuvojas. Cerēt arī, ka pret manu ķermeni izturēsies ar cieņu arī pēc nāves. Citiem vārdiem sakot, var šeit pamanīt, ka cilvēkiem ar smagām slimībām ir arī citas prioritātes nekā vienkārši dzīves pagarināšana. Tās ir nevēlēšanās piedzīvot sāpes, vēlme saglabāt skaidru prātu, attiecības ar citiem, nekļūt citiem par nastu. Tā problēma ir tāda, ka mūsu tehnoloģiski ievirzītā medicīniskā aprūpe cieš neveiksmi šo vajadzību apmierināšanā, jo tā nespēja palīdzēt cilvēkam mūžu nogalē dot to, kas cilvēkam patiešām ir vissvarīgākais. Kā jau kaut kur minēja, cilvēkam ir tiesības nomirt nevis, kad viņam tiek darīta kārtējā medicīniskā procedūra. No vienas puses, nav jāpalīdz cilvēkam nomirt, bet ir gadījumi, kur vienkārši jāļauj cilvēkam aiziet, samierinoties ar to, ka tu nespēji nāvu novērst. Mēs jau esam runājuši par to, ka miršana, šis cilvēka dzīves posms, ir ļoti nozīmīgs. Un vēlme viņu saīsināt, vēlme viņu kaut kādā veidā ļoti atvieglot, ir roku rokā ar mūsu, nevis šī cilvēka, bet mūsu nespēju panest cita cilvēka sāpes. Mēs esam runājuši par to, ka miršana ir atraisīšanās no savu ego un atvēršanās transcendencē. Patiesībā arī Elizabete Kübler Rosa raksta, ka miršana ir process, kas ir cilvēka izaugsmes augstākā pakāpe. Var teikt, ka tā ir viena no svarīgākām cilvēka dzīves sastāvdaļām. Varbūt jūs atceraties, mēs toreiz runājām par šīs te ārstes un filozofes Ketvīnas Singas psihogarīgajā miršanas stadijā. Miršana ir process, kas mums tiek dots, lai mēs galu galā atrisinātu savu dzīves galveno uzdevumu ieiešanu Dievā. Un eitanāzija ir kaut kas ļoti racionāls. Tā ir ļoti racionāls piedāvājums, ļoti lietišķis, ļoti vienkāršs. Ciešanas un sāpes savukārt ir iracionāls. Šis piedāvājums ir ļoti vienkāršs, jo viņš pasargā mūs no būšanas kopā ar šiem cilvēkiem. Tas mūs pasargā no sāpīgā, nepatīkamā, nogurdinošā, atbaidošā, un patiesībā viss šī domāšana ir tajā, ka viņi pārstāv šo pārliecību, ka nāve neko nesatur un nes tikai iznīcību. Un tāpēc arī mūsdienu sabiedrība negrib būt kopā ar mirstošu un slimu cilvēku. Un ļoti bieži ir tā, ka šī eitanāzija daudz cilvēku apziņā kļūst par tādu ideālu sāpu problēmas risinājumu. Velde Titeva raksta, ka iespējams eitanāzijas aizstāvi dzīvo ilūzijās, ka kritiskās situācijās cilvēks var brīvi izvēlēties dzīvību vai nāvi. Taču tad, kad mirstošais ir zaudējis visas cerības, jūtas vientuļš un izmiss,
ir ļoti cietsirdīgi piedāvāt viņam šādu izvēli. Drīzāk šāda izvēle ir dzīvības apdraudējums tad, kad tā dzīvība ir visdrausmīgākā un cilvēks nav spējīgs aizstāvēties. Un ja šādos brīžos, kad cilvēks nonāk šādas izvēles priekšā vai viņam vispār tiek piedāvāt šādu izvēli, un ja viņam vēl nākas dzirdēt baznīcas viedokli, ka eitanāzija Dieva acīs ir sodāms grēks, tad šim cilvēkam pirmkārt liek domāt, ka Dievs ir inkvizitors, un ka tādai baznīcai nevar uzticēties. Tajā brīdī, kad ir nepieciešama vislielākā uzticēšanās, vislielākais palīgs tev ir vajadzīgs, vai tu nodzīvot savu dzīvi, cik vien tu vari, tu zaudē ticību. Kā es sacīju, viens no tādiem arī maniem mīļiem autoriem, metropolīts Surožskas Antonijs, viņš rakstījis tādus vārdus. Ja tu esi mācītājs, nevajag tēvot, ka tādēļ tu saproti to, ko nekad pats neesi piedzīvojis. Un tāpēc nevar piekrist tiem, kas kategoriski iestājās par eitanāzijas aizliekšanu, paši nevienu brīdi nepavadot pie mirstošā gultas un nepārviecinoties personiski par sāpēm, kuras izcieš šis cilvēks. Un šie spriedumi līdz ar to ir amorāli, zināmā mērā, jo loģiski argumentu trūkumu aizstāja ar pseido reliģiozitāti un agresivitāti. Tāpēc problēma par vai pret eitanāzijas pamatā, kā raksta Velda Titau, ir nevis medicīniska vai humāna apsvērumu vadīt, bet patiesībā šo problēmu rada pati vienkāršākā egoistiskā nevēlēšanās atdot otram, proti mirstošajam, daļu no sevis, savu laiku, savas jūtas, savu mīlestību un uzmanību. Tad, kad nenotiek šī satikšanās, tad, kad nenotiek šī klātbūtne, šī sēdēšana pie gultas, šī iemiesošanās šajā cilvēkā, tad arī visi spriedumi paliek sekvi un plakani, viņi paliek tikai virspusē. Bet kaut kas var mainīties tikai tad, gan pašā cilvēkā var būt, to mēs nezinām, un arī var būt plašākā sabiedrībā. Tad, kad mēs kā Hananja uzdrošināmies uzmeklēt šo Pāvilu. Iedomājieties tam Hananjam, tas bija baiss, grūti, jo Pāvils nāca uz Damasku ar nāves draudiem. Viss to zināja, ka iet pie viņa, tas ir tā kā lācim rīklē. Bet Hananja gāja, jo viņš bija pārveicināts par tām, izmaiņām, kas bija notikušas viņā. Un šīs izmaiņas un pārvērtība, šī augšām celšanās, kas bija notikusi viņā, ļāva uzticēties, ka tas var notikt arī pie šī Saula, pie šī Pāvila. Un tāpēc viņš gāja un pieskārās. Un tāpēc viņš teica, brāli, viņš nepārmeta, viņš neaicināja Saulu atvainoties par to, ko viņš bija darījis, kad viņš Stefanu, kad nomētāja akmeņiem viņš sargāja to slepkau drēbes. Sauvam netika prasīts, vai viņš nožēlo grēkus vai kaut ko tādu. Viņam vienkārši teica brāli, un ar to viss bija izteikts, un viņš tika svētīts. Viņam uzlika roku šis pieskāriens, un tur kaut kas notika. Kad Kanāņa gāja pie Saula, viņš nezināja, kas tur notiks un vai notiks. Tā bija ticības drosme, tā bija uzdrīkstēšanās, tā bija atteikšanās vērtēt, tā bija atteikšanās spriest, tā bija tā uzmeklēšana, ko tu vismazāk gribēji satikt. Jona tajā situācijā bēga uz Taršisu līdz pasaules galam. Hananja gāja pie šī Saula, un tur kaut kas notika. Tas, kas tur notika, man šķiet ir tas, kuram šajā eitanāzijas kontekstā ir vārds šī palietīva aprūpe, šī hospis aprūpe, kas grib mēģina uzlabot nedziedināmā cilvēka dzīves kvalitāti, kur grib pateikt, ka mirstošs cilvēks ir joprojām dzīves cilvēks, un miršana ir laiks, kurā tu sagatavojies nāvei.
sagatavojies jaunai dzīvei. Tā ir klātbūtne, tā ir aprūpe, tā ir palīdzēšana tev uzticēties, ka miršanā ir iespējama dzīve un ka miršanā vēl ir ļoti, ļoti daudz dzīves. Un ka tā dzīvo un cer no daudz kā cita, nevis no, tikai no tā, ka dzīve var būt, būs mazliet garāka. Tā kā tas jautājums, par ko es te šodien aktualizēju un par kuru mēģināju kaut ko stāstīt, viņš nav, kā jūs jau jutāt, viennozīmīgs. Un tā galvenā doma, tā galvenā tēze ir, ka jebkura runa par šo tēmu ir tīpaši kritiska runa. Ir leģitīma tikai tad, ja šai runai nāk līdz alternatīva. Ja šai runai nāk līdz gatavība. Būt klāt, palīdzēt, būt par palīgu. Jebkura runa par dzīvību un dzīvi, tās vērtību un nozīmi ir jēgpilna tikai tad, ja ir kāds palīgs, kas var būt tam cilvēkam tā klāt, ka viņš saka, tas ir viņš. Tas ir tas mans palīgs. Tas ir tas, kurš gandrīz vai esmu es pats, un tomēr ne tas, kas es. Un tas ir tas svarīgākais. Un līdz ar to, protams, ka šī tēma mūs aicina domāt, un mūs aicina mēģināt saprast un sajust. Bet vēlreiz šīs tēmas centrā ir cilvēks. Nevis uzstādījumi, nevis viedokļi, nevis spriedumi, bet pats cilvēks. Cilvēku pieņemšana, cilvēku panešana, arī tādu lēmumu, tādu izvēļu, tādu redzējumu panešana, kuri varbūt nav tie, kurus mēs šobrīd līdzdavam. Bet mīlestība tieši tā ir. Mīlestība jau ir, ka mēs mīlam ne tikai to, kas mums ir patīkams, ne tikai tos, kas ir mūsējie, bet mīlestība ir, ka mēs mīlam arī svešo. Ka mēs mīlam arī nesaprotamo. Un tas, man liekas, ir kaut kāds ļoti nozīmīgs arī kristīgās baznīcas nervs. Pavisam noslēdzot, atcerieties, ka vasaras svētkos, kā baznīca rodas? Kā viņa rodas? Viņa rodas baigi dīvainā veidā. Jo saprotiet, kas notiek? Jēzus mācekļi vasaras svētkos kaut ko piedzīvo. Apustuļu darbu grāmata runā par to, ka par viņiem nāk svētais gars, uguns liesmas no debesīm, un viņi sāk runāt, kā viņi sāk runāt? Viņi sāk runāt svešās mēlēs, vai ne? Viņi sāk runāt svešā valodā, svešā veidā. Viņi paši, visticamākais, ir arī pārsteigti, jo viņi piepieši sāk runāt svešā veidā. Tā, kā viņi nekad nav runājuši. Nevis tā, kā ar to valodu, kā viņi atnāca līdz šim, bet viņi piepieši sāk runāt svešā veidā, un viņi saka, bet tagad, ja mēs tā runāsim, tā vispār būs vakars uz ezeru. Kurš te mūs te sapratīs? Mums jārunā tā, kā mēs esam runājuši līdz šim. Bet kas notiek? Tieši tad, kad tu uzdrīksties runāt svešā mēlē, tā ir tā mēle, kurā tevi saprot. Jo tie pārējie to dzird kā savu dzimto valodu. Un tas vienmēr ir tas baigais izaicinājums, tas vienmēr ir tas milzīgais nervs, ka baznīca tieši rodas. No šīs neparastā paradoksa, ka tu runā par kaut ko, tu runā tādā veidā, kas tev šķiet svešāds. Un tas ir tas, kā tu tiec saprasts, kā savējais. Un tur notiek šī kaut kāda sasveikšanās starp savējiem un svešiem, un tieši tas izraisa to vasaras svētu brīnumu, kad viņiem pievienojās daudz tūkstoši, ka viņi vairs nav vieni, ka viņi vairs nav tikai daži, ka tā Kristus vēsts nav šaurā lokā, bet viņi piepieši eksponējās, viņi piepieši uzsprāgst, viņi piepieši aiziet uz visām pusēm. Un tur ir kaut kas, kas notiek, man liekas, tad, kad Hanāņa pieskarās salvam, tas notiek tad, kad vairs nav spriedumi, viedokļi, bet ir tā klātbūtne ar šo cilvēku. Tur kaut kas notiek. Tur kaut kas notiek, pat ja ne tas, ko mēs gribam vai ko mēs sagaidām, bet tur notiek kāda dzīve, tur notiek kāds, kaut kāds brīnums. Nu jā,
tik daudz par šo tēmu.